Pavasaris ieskrējies ar pilnu jaudu, bet raidījums Bumbgrozā turpinās. Šajā nedēļā saulains sveiciens no Grieķijas, kā arī iepazīsimies diviem jaunajiem Valmieras komandas spēlētājiem – Markus Zvīn un Robert Vēver. Raidījuma ievadā, kā parasti, ielūkosimies Latvijas-Igaunijas apvienotajā līgā, kur straujiem soļiem tuvojas regulārās sezonas noslēgumam un sāk iezīmēties komandas, kas sezonas izskaņā cīnīsies par uzvaru šajā turnīrā. Ja ieskatāmies turnīra tabulā, redzam, ka VF Rīga ar Ventspili atrodas turnīra galvgalī. Izslēgšanas spēļu zonā atrodas arī Ogres komanda, bet Valmierglās Vijā basketbola klubs Liepāja un Latvijas universitātes komandas cīnīsies savā starpā par 4. līdz 6. pozīciju Latvijas komandu ieskaitē. Kas sezonas beigās varbūt izšķiroši aizdarot spēles cīņā par Latvijas basketbola līgas titulu. Par profesionālā basketbola apvienošanu ar skolēnu dzīvi un ne tikai, šoreiz saruna ar Valmierglās Vijā komandas gados jaunajiem basketbolistiem, kuriem basketbola karjera ir tikai tas sākuma posmā. Roberts Vēvers un Markus Zvīns, vidzemnieki, ar sirdi sportā jauno bērnu kājas, skolēni, kur pamatdarbs ir iegūt labas sekmes skolas solos, bet basketbols ir kā papildu dzinulis karjeras attīstībai. Pēc nelielas iepazīšanās skatāmies, kas jaunajiem censoņiem sakāms par savu pieredzi basketbola laukumos. Šajā raidījumā varbūt tāda nedaudz neierastāka saruna pārsvarā bijām ņēmuši pa vienam spēlētājs no komandas vai komandas personāla, bet šoreiz pie manas ciemos ir iebrušies divi jaunās paudzes basketbolisti – Markus Zvīns un Roberts Vēvers. Sveiki! Sveiki, jaunieši! Nu ko, sarunas gaidā parasti mēs izņemam cauri tādiem spēlētāju stāstiem, kā viņi ir izauguši no bērnības basketbolā, bet tā kā jūs esat pietiekoši jauni tomēr spēlētāji arī lēnām tikai pirmie soļi tajā profesionālā basketbolā tika ievirzīti. Varbūt sāksim arī ar to, kā vispār bērnībā notika, ka jūs tikā tajā basketbolā. Ok, Robert, tev varbūt tas ir ģimenes kaut kāds noteikti pakāpieni. Varbūt sāksim tevi. Tu vari pastāstīt, kā viss sākās basketbols? Kā man sākās? Diezgan interesanti īstenībā. Es sākumā vispār neplānoju basketbolu spēlēt. Man ļoti patika futbols, bet tad vienreiz vienkārši lielais brālis Valters paņēma man līdzi treniņu. Un kaut kā iepatikās, un arī, man arī padevās labāk basketbols nekā futbols, un tā kaut kā arī aizgāja tālāk. Gājis futbola treniņiem arī? Nē, es vairāk tā kā pagalma futbola spēlē, bet nu, es biju diezgan nobriedzē. Cik gadu vecumā aizgāja līdz brālim uz treniņu? 7 gadu vecumā. Šobrīd jau sanāk 10 gadus, man tad arī spēlē basīti. Kā tev, Markus? Es tāpat kā Roberts, sāku 7 gadu vecumā. Es dzīvoju tādā lauku ciemetiņā netālu no Limbažiem. Un es sāku iet skolā un tētis piedāvāja apmeklēt basketbolu tieši. Un tad mēs no klases savācāmies pāris Džekvēlu un tad devāmies uz Limbažiem trenēties. Jā. Cik tālu tur sanāca tā braukāšana vai? Kaut 15 km, kaut 20 minūtes ar mašīnu tur sanāk uz vienu galu aizbraukt. Cik daudz tad mani tie treniņi, nezinu, reizi nedēļā vai kā tajā vecumā? Tajā vecumā mēs braukājām tieši 3 reizes nedēļā, bet bija katru dienu tieši, bet mēs neizbraukājām, jo nu, nebija tā vērts vēl tajā vecumā. Šobrīd mācīties ap divu Valmierā, te patās, vai ne? Jā. Kā ir ar to mācību apvienošanu tagad, kad ir, teiksim tā, jūs arī paralēli dažkārt trenēties pie lielās komandas, ir vēl jaunatas līgas, LBL2, teiksim, nacionālās līgas, kaut kādas spēles. Kā ir to visu apvienot ar mācībām, tie treniņi un viss pārējais, cik sarežģīti tas ir?
Man paveicās, ka skolotājs ir ļoti pretīm nākošs. Tā kā sanāk kavē diezgan daudz stundu, bet arī sarunājot ar treneri, mums palaiž parasti uz pārbaudes darbiem, tad mēs visus atzīmes varam sakārtot. Tā kā tā nav baigi lielā problēma. No rītiem, ko treniņi arī ir jācīs saprot? Jā, skolas laikā mums parasti ir tā, ka iekrīt kāds treniņš, bet ja nav baigi svarīgā stunda, tad vienkārši var neaiziet un atnākt treniņu patrenēties labāk nekā atsēdēt skolā stundas. Jūs kurā skolā mācāties vai? Pārgaujā abi divi mācāties. Tas jums abi divi mācāties tur un jums tā kā ļoti nāk pretī tajā visā? Jā, skolotā ļoti atsaucīga ir tajā lietā. Nav tur... pēc tam miegs, nezinu, nenāk kādās pēc pāris stundām trīt treniņiem? Tik treki nav, bet ir tāds reizes, ka tāds baigais nogurums ir un gribas tā pagulēt labāk nekā sēdēt pirms kādā matemātikā vai fizikā. Jo tālāk par kādām jaunatnes ilsēm runājot, abi divi esat apostījuši gaisa arī, teiksim, tā tajā sarkno-balts-sarkanajā formā. Kā ir pašiem tagad uz to skarīties? Varbūt, Markus, tu esi jaunāks, tu vari iesākt par U16 vecumu, kas bija tev pagājušo vasaru vai Eiropas čempionāts nenotika, bet bija tie saucamie challengeri. Kas ir, varbūt, plašākai auditorijai var pastāstīt? Kā atšķirās tas challengers no tā U16 un kas tajā vispār bija tajā procesā? Nu, tas process pats jau gatavošanās posms bija daudz ilgāks nekā tajās pirmajās izlasēs, kur mēs sanācām kopā uz nedēļu, patrenējamies, un tad jau mums nosauca to sastāvu, kas brauks uz to turnīru. Bet uz challengeri mēs gatavojāmies, man liekas, pat 3 mēnešus. Sanāca tas laiks, tas bijām ļoti daudz kandidātu bloks, mums bija liels, apmēram 30 cilvēku, ļoti liels. Un, viss tas cikls bija tāds interesants, tur katru nedēļu bija kaut kas jauns, ko mēs ņēmām. Treners Galnovskis mums daudz ko jaunu iemācīja, taktiskās ziņas individuāli. Mums bija ļoti labs treners Agris Sarkans, kas mums tieši ielika tajā lietā daudz. Un tad bija pēdējais mēnesis pirms Challenger, tad mums bija daudz pārbaudes spēles pret Latvijas universitātes otro komandu. Tur mums pārbaudīja un tad mums bija palikts kaut nedēļu līdz Challengeram, tad mēs spēlējām ar Igauņu komandu, ar Lietuvas komandu, kurās abās spēlēs mēs uzvarējām. Un pašās beigās sanāca, ka nosauca to sastāvu un paņēma man arī līdz ar vēl vienu komandas biedru no Valmieras. Kāda ir tā sajūta uzvākot to formu pirmo reizi? Ir savādāk. Ne Valmieras komandas formu, bet... Ir tāda savādāka sajūta, lai tev uzvārds uz muguras rakstīt, tāda šermuļa pārskriem pāri ķermenim, ir tā savādāk. Nav kā parasti atnākt uz Valmieras spēli, ko jaunatnes līgas un vienkārši paspēlēt basketbolu. Ir daudz savādāk. Robert, kā ar tevi? U18 vecums tagad tieši nāk noteikti. Kaut kā iespaidojies arī no savu brāļu, zini, kāda brālim ir bijuši šajā vecumā panākumu vai ne, Valteram? Kādi ir varbūt tie tavi mazie mērķi šajā vecumā? Noteikti mērķis ir šo vasaru U18 izlases, tā kā nāk arī Eiropas čempionāts. Paveicās arī, kad tiku uzspēlēt Igaunijā, bija Baltijas kausas, diemžēl tur bija tikai 2 spēles, jo bija vīrus. Bet tāpat ļoti laba pieredze pret Čehijas izlases bija pret Igauniem. Un jā, tas pagaidām tuvākajā laikā ir tā U18 izlases. Skatoties tālāk, vidusskola abiem diviem, teiksim tā, vēl ir pāris gadi jāpavada. Kādi varbūt pēc tam tie soļi, vai esat par to vispār domājuši šobrīd? Vai šobrīd koncentrēties tai jaunatnei LBL2, kas nosacīti ir un, teiksim tā, ja paveicās, ir uzaicinājums to lielo komandu, treniņu, bet kāds tas skats uz tiem nākošajiem gadiem? Noteikti pēc šīs vasaras ir tas, tā kā, tas punkts, no kā var veikt secinājums. Tagad vienkārši trenējamies un mācamies, bet pēc tam, protams, ka vēlētos spēlēt profesionālu basketbolu un kaut kādā veidā apvienot to ar mācībām. Mācības tad arī paliek prioritāte, jebkurā gadījumā, protams, nekāda vienkārši došanās spēlēšana kaut kur ir dzirdēt gadījumu, kad Džeks izvēlās aizbraukšu uz Itāliju paspēlēt kādā 6. tur līgā un 80 eiro mēnesim būšu priecīgs, bet galvenais mācības. Markus, tev tāpatās ir vēl, tu esi vēl gadu jaunāks. Tev vēl ilgāks, tu šobrīd 10. klases sanāk, vai ne? Tā kā tev arī vēl laiks viņu vieta. Protams, tāds tieši mērķis vēl nav nostādīt, bet jā, mācīties un spēlēt basīt. Runājot par Valmieras basketbolu. Valmieras basketbols ir senām tradīcijām visu pārējo apvīts, bet šī, teiksim tā, Valmieras Latvijā komanda ir jauna, nosacīt jauns tāds projekts pēdējos gados, kas ir attīstījies. Un es esmu tādu nelielu vēstures stundu, varbūt jums sagatavojas ar jautājumiem, vai jūs zināsiet par klubu vēsturi, visu kaut ko daudz. Varbūt jūs paši varat atbildēt, kad vispār tik dibināts šis te Valmieras klubs. Nerunājot par veco klubu, kas bija jau, mums ir Ordo klubs, kas ir nost, bet iet runa tieši par Vidzemes augstskolas komandu. Nu, ja neatminos, tad 2009. gadā
ļoti sen. Jā. Precīzi. Kad vēl Roberts Zēle arī spēlēja komandā un bija spēlējušais treneris pat vienu brīdi. Jā. Pēc tam kaut kādu panākumu LBL 2, kuros gados jau pat atceraties? Kā vispār, ja zinat tik varbūt to piramīdu nosaukt, ja kāds no jums atceras? Man liekas, kad viņi izcīnīja pirmo vietu 15. Gada sezonā. Vai varbūt gadu vēlāk. Un otro vietu viņam bija pret Ķekovu, ja es atminos. LBL 2 uzvaras. LBL 2 uzvaras neizdevās izcīnīt, bet pret Ķekovu bija otrā vieta. Jā, pret Ķekovu. LBL 3 bija Sudravs pašā sākumā, tas bija toreiz. Jā, tieši, ne? Kuro gadu jau komanda spēlēja tikt augstākajā līmenī? Sanāk ceturto. Precīzi, ceturtā sezona šī jau ir tieši tā. Tā kā jums arī bijis noteikti gājās kaut kādām spēlēm, kas bija 5. vidusskolā, vienreiz skatījāties līdz un ar to augāt, izticamāk, arī tā bija. Trums, pats sanāca atbraukt pāris spēlēm. Ja skatāmies vispār uz Valmieras basketbolu, vai atcerties, cik un kādi spēlētāji ir tikuši iemūžināti? Tā teika Reku, kas ir pat zālē stāv pie griestiem. Katru dienu redzat, bet tagad uzreiz uz citiem noteikti. Sāns Samoliņš bija arī. Tad ir Bertāns tētis. Dainis Bertāns. Dainis, jā. Un treneris vēl Kaufmanis Harvils. Tieši tā. Bet iemūžināta numuri, teiksim, tā ir divi. Tas ir abiem diemiem spēlētiem. 8 un 11. Precīzi, ļoti labi. Kaut ko esat apguvuši, teiksim, tā. Valmieras basketbolā. Nākošais jautājums, kas mums sagatavots. Varbūt šo tieši Roberts vajag zinās no tavu brāļu Valteru U18 čempionātu. Ja tu varbūt atceries, kura ir rezultīvākā spēle viņam. Varbūt arī Markus to zina. Manuprāt, rezultīvākā spēle bija pret pieņemu Krieviju. Varētu būt. Nebūs nevišķi precīzi. Finālā viņš pret Serbiju samiet 20. Tad tā arī bija rezultīvākā spēle. Pirmajā spēlē viņam bija 19. Tad tam bijuši mazāk pārējās spēlēs un beigās. Beigās bija diezgan rezultīvs patiesībā sniegums. Pa komandas galveno treneru Edmundu Valeiko arī kaut kādi jautājumi būs. Cik esat ar viņu vispār strādājuši? Varbūt tie treniņi daudz nav ar viņu vai ne kopā? Cik bieži tiek uzaicināt ar to komandu un cik bieži trenēties ar lielo komandu kopā? Ar lielo komandu jau sanāk tie treniņi diezgan bieži. Nav tā, ka mēs tikai pie LBL 2 arī tā, bet arī pie lielās komandas diezgan bieži trenējamies. Nu, cik bieži, teiksim tā, jūs tiekat uz tiem treniņiem un kādi ir tie treniņi, kāda ir galvenā atšķirība, varbūt trenējoties pie lielās komandas un spēlējot tajā vēl jaunatnes vecumā? Ko jūs izjūtat kā paši spēlētāji? Pie lielās komandas tur viss ir daudz taktiskāk. Nav tā kā jaunas līgā, tur vairāk ir individuāli, bet lielajā basketbolā jau vairāk ir taktisks visas lietas. Viss fiziskie parametri. Markus, tu jau tā patiesi, diezgan savā vecumā fizikas džeks patiesībā padevies. Jā, bet nu tāpat tur viss ir tā daudz fiziskāk un viss ir daudz ātrāk, nav tā. No sākuma pats grūtākais ir to fizisko tempu dabūt klāt, lai nav viss tāds nogurums tāds baigais pēc jau pirmā treniņa. Runājot par komandas galveno treneri Edmundu Valeiko, vai atcerties, kas bija viņa iepriekšējais klubs, kur viņš trenēja? Smoky Minsk. Jā. Precīzi. Un kas vispār bija pirmā komanda, ko viņš savu laiku sāka trenēt? Gulbeni, manuprāt. Oho, redz, kā zinām, pat tāds vēsturi brīnišķīgi. Tā kā ir kaut kāds pamats bijis, es skatu. Ļoti labi. Runājot par citiem sportveidiem, ieminējoties ap divi jau par futbolu, ka bērnībā esat spēlējuši. Kas varbūt ir tie sportveidi, kuriem jums sekojat ikdienā, varbūt citiem līdzvēk, kas ir? Tas pats futbols varbūt vai kaut kas cits, kas jums pašiem patīk, ko vērot vai iesaistīties brīvajā laikā pašiem? Es teiktu, ka man patīk amerikāņu futbols. Kādreiz tā paskatījos līdz. Tie visi highlight man likās ļoti interesanti. Un tajā, kad bija jaunais, tad ļoti patika. Viņi vienkārši lēc un skrienta kātri. Un kaut kā to gribēja ielikt arī savā basketbola spēles stilā. Daudz sanāca pagaidām. Baigi īpaši nav, bet tajā laikā likās, ka jau ātrāk tā uzskrien, kad ir tā sajūta, tad, kad tu esi jaunāks, tad, protams, savādāk. Kā tev, Markus? Tā kā man teica, spēlē volejbolu pats, man ir diezgan interesanti pastīties volejbolu, jo viņš arī skatās, tad man jāsako arī līdzi. Tā kā ir ļoti interesanti, pašam arī patīk uzspēlēt. Ko patīk skatīties, teiksim tā, kam sekojat līdzi brīvajā laikā, kurs varbūt tas nebūtu arī sporta veidi, ja varbūt kaut kāds cits pilnībā lietas. Varbūt jums patīk aerovīzi vai dejošana kaut kāda?
Tā nav jākaunas. Patīk Netflixā kaut kādas seriālas paskatīties. Nav noteikti žanri, bet ir kāda seriāla paskatīties Netflixā. Jāmatās no četras seriālas. Nu, mācīšanās arī turpat blakas paralēli. Bet kā tevi? Es teiktu, ka man ļoti patīk arī filmu skatīšanās uz kinoteātri. Tagad, kad bija tas Covid, tad viss bija cietīm un tas mazliet arī pietrūka. Bet tagad pat nesen biju uz to jauno Batman filmu un iesaku noskatīties, tiešām interesanti. Brīnišķīgi jaunieši, super! Nu ko šai sarunai ir? Tad sanāk diezgan ātri raita saruna patiesībā mums, un es varētu novēlēt jums tikai izdošanos veselību. Tas ir galvenais šajā vecumā uzturēt sev formā un lai tikai augstākie mērķi nāk un sasniedz visu, kas iecerētu. Paldies jums, Žek! Paldies! Raidījuma noslēgumā silts sveiciens no vasarīgās Grieķijas. Par saviem piedzīvojumiem Vidusjūras krastos pastāstīs vidzemnieks Jānis Bērziņš, ja vienkārši bonis, kurš pārstāv Laris komandas krāšu šajā sezonā Grieķijas augstākajā līgā. Sveiki, bumbu grozā skaitītājiem! Šeit Jānis Bērziņš. Šobrīd atrodos Grieķijā, tāpēc nedaudz pastāstīšu par savu sezonu, par savu ikdienu. Sezona uzsāk Spānijā, sākums bija labs, komanda spēlēja ļoti labi, arī pats uzskat, kad tās spēles, ko spēlēja, aizvadīja diezgan veiksmīgi, bet tad vienā brīdī kaut kā izkrit varbūt no rotācijas un pats jūtu, ka ir kaut kas varbūt jāmaina. Nāca labs piedāvājums pēc jaunā gada pārcelties uz Grieķiju, gan finansiāli, gan arī minūšu ziņā bija labs piedāvājums, tāpēc pirms diviem mēnešiem nonāca šeit. Par komandu, ko var pateikt, kad ierados, komanda bija pēdējā vietā līgā. Šobrīd jau esam play-off zonā, tāpēc droši vien tas arī ir mērķis. Tik play-offos un varbūt iekos kādiem no lielajiem dūžiem, kas mums ir līgā, kā divi Eirolīgas klubi, Panathinaikos un Olympiakos. Bet, protams, vēl ir divi mēneši priekšā un ir daudz spēles. Tad laiks rādīs. Par Grieķiju esmu ļoti apmierināts, ļoti skaista valsts, ir fantastisks ēdiens. Manās domās ir daudz labāks kā Spānijā, kas man personīgi un arī īsumā sievai patīk labāk. Cilvēki ir tādi diezgan čilīgi, kā saka, nu, neiesprings pa neko. Mašīna brauc, kur grib, neievēro noteikumus, tur iet pāri ielai pie sarkanā. Nu tā, dzīvo diezgan brīvi un baigi neiespringst uz neko. Pats arī komandā ir vietējie tādi paši un treneris diezgan saprotoši, nav stingrs un tāds gudrs treneris, bet treniņi arī mums tādi diezgan brīvi, viss notiek. Bet man patīk, ir daudz brīvdienas un man kā ģimenes cilvēkam ar diviem maziem bērniem ir perfekti, ka ir tik daudz brīvā laika. Ideāli var aizbraukt brīvdienās uz jūru vai uz Atēnām, vai vienalga, jo valsts ir, kā jau minēju, ļoti skaista un ir daudz ko redzēt. Ko var minēt par Latvijas basketbolu? Daudz sekoja līdzi, jo, kā jau teicu, kad ir daudz brīvdienas. Sekoja līdzi gan Valmieras klubam basketbola Latvijas-Igaunijas līgā, gan arī citiem klubiem, kur esam iepriekš spēlējis. Valmierā, protams, ir daudz draugi, veiksim līdz play-offos un gan jau būs viss normāli, bet piemin Valmieru, tad, protams, ir 13. Gads, tas bija labākais manā karjerā un gan Valmierā, gan pēc tam arī U20 izcīnījām sudraba medaļas, tas vienmēr paliks zin atmiņā kā sezona, kas tiešām bija labākā manā karjerā. Ka, ja pieminam U20, tad, protams, kad cik ir 8-9 gadi pagājuši kopš čempionāta, bet vienmēr sēžu galvā, tomēr, ka vajadzēja izdarīt maksimumu, tomēr tā otrā vieta nav tas maksimums, un tajā brīdī mēs varējām izcīnīt arī zeltu. Tāpēc tas vienmēr tāds rūpums būs, bet kā jau basketbolistam vienmēr jāteicās uz augstākajiem mērķiem. Kas vēl, ko varu vēl pieminēt, šobrīd atrodos komandas zālē. Treniņš būs pēc 30 minūtēm un var nedaudz arī parādīt
uz spēļu zāli. Spēļu zāli labi, salīdzinot ar citām komandām, mums pat ir viena no jaunākajām zālēm vispār. Ļoti, ļoti laba zāle un patīkam arī grozi un viss atmosfēras arī kā kurā komandā un šobrīd, protams, te ir ierobežojumi dēļ Covid un nevar nākt pilnas zāles ar skaitītājiem, bet es ceru, varbūt kaut kādu atvieglojumu būs uz sezonas pašu izskaņu. Nu jā, tas pa lielam ir viss manā sezonas kopsavu ilgumā. Veiksim visiem Latvijas klubiem un Latvijas basketbolistiem, kas spēlē arī ārzemēs. Daudz sekoja līdzi un ceru, ka izdosies atgriezties normāli. Tas ir mans novēlējums īstenībā, kad lai atgriežos visu vecajās sliedēs bez vīrusiem, bez kārtdarbības tagad. Lai viss vai sports notiek un veiksim visiem. Tas šajā raidījumā arī viss. Turpinam baudīt pavasaru skaisto laiku un tiekamies jaunākošajā raidījumā. Atā!